lai pagātne ar vēja spārniem aizplūst, un tagadne kā zelta stariņš mirdz. Ar ziediem un paldies vārdiem par ieguldīto darbu tik apjomīgā pētījumā Kuldīgas novada muzeja eksperti pētnieciskajā darbā un izstādes autori Dainu Antonišku. Sveica kolēģi, draugi un pašvaldības pārstāvi. No Kuldīgas novada muzejā skatāma izstāde Kuldīgas amatu piedarumi. Te redzama daļa no apjomīgās Kuldīgas amatnieku brālību Cuntu kolekcijas. Kausi, lādes, karogi un citi atribūti savulaik tikuši izmantoti dažādām svinīgām un simboliskām procedūrām, bet amata noteikumi jeb šrāgas reglamentēja amatnieku darbību. Tieši pētniecības darbs veicās ap 2014. Gadu, kad es strādāju pie amatniecības tēmas saistībā ar otro Kuldīgas grāmatu par laiki cilvēki ainā. Un ir arī tā, ka ja ir izpētīts daudz kas, un arī šos te priekšmetus esam pētījis, un arī tos kausiņus, kas mums te ir izlikti, ja, jo tur uz katra kausiņa ir uzvārdu virsū, ja, un ir gadskaiti, un es esmu pētījis arī pēc Kuldīgas pilsoņu sarakstiem, kurā gadā tad šie tie amatnieki ir kļuvuši par pilsoņiem uz pilsētā. Un kad viņi ir no to meistara diplomu ieguvuši. Kuldīga tiešām jau arī hercoga laikos skaitījās kā amatniecības centrs, jo citās pilsētiņās mazākās strādājošiem amatniekiem bija jābūt pierakstītiem pie amata, kas ir Kuldīgā. Viņi saucās tā, nu, līdz meistari. Un arī sudrablietiņām, kur ir zīmogs, ir amatnieka zīmogs, jā, parasti ar iniciāliem, bet ir arī pilsētas zīmogs un Kuldīgas traukus apzīmogoja ar Katrīnas ratu. Ja tas bija amatnieks Kuldīgā, un ja tas bija amatnieks kā līdzbiedrs, tad viņš ar pusratu zīmogoja savus darinājumus. Tā kā pēc tiem arī var noteikt, kurā pilsētā šis amatnieks strādājas. Arī Kuldīgas novada pašvaldības kultūras nodaļas vadītāja Dace Reinko padzina, ka šis ir viens no vērtīgākajiem pētījumiem, jo amatniecība savulaik ir bijusi Kuldīgas pilsētas eksistēšanas pamats. Šis patiesībā ir daudz gadu darba rezultāts, jo pirmkārt jāsaka ir tas, ka muzeja krājums ir ļoti bagātīgs ar šiem te amatniecības priekšmetiem un dažādiem dokumentiem un materiāliem par teiksim, amatniecību kā tādu Kuldīgā. Šī te amatniecība patiesībā ir tas balsts un tas iemesls tam, kāpēc Kuldīga šodien ir tāda, kāda viņa ir. Izstāde Kuldīgas novada muzejā iekārtot palīdzējusi muzeja māksliniece Ilze Riektiņa. Viņa atzina, ka ar izstādes autori bijis sastrādāties ērti un patīkami. Tā kā izstādes autori Daina Antonišku, ar viņu vienmēr ir strādāt ļoti patīkami, jo viņiem ir ļoti informācija sagatavo saprotam māksliniekam arī. Bieži vien man atnāk visādi datējumi un tās lietas, ko es varbūt neizprotu tik labi kā viņi. Un viņiem ir tā ļoti tā prasmīgi ir mācījies iedot man informāciju, lai es iegāju, arī nu, tā kā ārti un ātri izstādi. Kuldīgas novada muzeja direktors atzina, ka nākotnes mērķi ir sākt muzeja krājuma digitalizācijas procesu, lai vieglāk būtu nodot informāciju sabiedrībai. Tomēr šobrīd muzeja apskatāmo apmetniecības nozares krājuma izstādi viņš uzskata par muzeja dārgumu. Mūsu krājums ir viena no tām galvenajām funkcijām un stūrakmeņiem muzejām ir gan pētīt, gan arī eksponēt to, kas mums ir mūsu krājumā. Mūsu krājumā šobrīd ir vairāk kā 109 tūkstoši liecības par dažādiem laikmetiem un laika periodiem. Un tādēļ arī jā, katru reizi, kad teiksim, pētnieks veic kādu plašāku pētījumu vai kādā citā veidā šos priekšmetus izmantot, tas parasti rezultējās ar izstādi. Arī šodien mēs varam redzēt šeit pamatīga pētījuma tā teikt, rezultātu. Kuldīgas novada muzejā izvietotā izstāde Kuldīgas amatu piedarumi būs skatāma pusgadu. Baiba Podniecīvo, Peršavicu, Skrundas televīzija.